Dienas interkoncerta Zelts ēdeļs Iveta Apkalna izvēlējās rūpīgi, jo ir būtiski, kā tās skan katrā telpā. Arī digitālajam instrumentam ir sava dvēsele, un tā attieksme, protams, ir ļoti vienā brīdī viņa no jūs pāriet uz tu, jo es vēru vaļā ēdeļs dziļākos slāņus, un es pulēju visu to, kas varbūt ir nepilnīgs, un man ir manās rokās iespēja izvēloties reģistrus un reģistru salikumus un krāsas. Manās rokās ir viss, lai šīs ēdeļas parādītu to labākajā gaismā. Alborn, trīs manuāļu modelis ar četrām speciāli ēdeļiem ražotām skandām, ir īpaši piemērots dzīntara koncerta zāles akustikai. Jāatnāk tai sajūtai, ka šeit tām ērģelēm ir jābūt. Un tā sajūta atnāca, viņa atnāca tā vienā acu mirklī. Es sēdēju vienā koncertā un iedomājos, kā šajā akustikā skanētu ērģeļu mūzika. Man bija pilnīga pārliecība, ka tā tam jābūt. Tāds mīts, ka uz digitālām ēdeļiem nevar veidot skaņu, nevar dziedāt toni un nevar vest uz priekšu melodiju, bet tas neatbilst patiesībai. Ir daudz vairāk un daudz sarežģītāk jāstrādā, lai tas notiktu, bet tas ir iespējams. Ar ēdeļu skanējumu saistās arī jauns ieceres. Koncertos tās skanēs arī lielajā zālē, kad skaņas savīs kopā ar dabu. Brīvā dabā tas kopā ar kaut kādiem dabas trokšņiem, ar putnu dziesmām, nu tas piesšķir tam visam tādu, nu tādu kaut kādu, nu tādu pārcilvēcīgu sajūtu, tādu, nu man iestājās laimes sajūta. Šovakar pirmo reizi dzintara koncerta zāles unikālo akustiku piepildīs ērģeļu mūzikas vanais skanējums. Vaska, Ešemvalda, Kalēja, Berta, Dzenīša un Jāzef Vītola majestātiskajos skaņdarbos. Es vāru caur šo te iespēju, ka instruments ir digitāls, daudzus reģistrus arī mainīt uz vietas. Ja man, piemēram, konkrēta flautiņa nepatīk, tad es varu ieiet šī iespējā izvēlēties no četrām citām flautām to, kas man patīk. Un tas ir ārkārtīgi vilinoši, un tas ir mazliet tā kā tāda rotaļlieta, ja? Gribas nākt un gribas rakt dziļāk un gribas atrast to, kas ir tavs. Ilze Strenga, Jānis Ecēns, Latvijas televīzija.